Aleksandra Jūgova Lugai Čuhņas jociņi pirmizrāde Dailes teātrī paredzēti jau rīt, un tai dod žanra apzīmējumu šūpuļdziesmu veselajam saprātam vienā daļā. Ko tas īsti nozīmē? To jautāsim izrādes režisoram Dmitrijam Petrenko. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka atnāci. Varbūt var izstāstīt, kāda tad ir šūpuļdziesma veselajam saprātam vienā daļā? Ko tas nozīmē? Nu, gribēs tur ielikt drusku tādas ironijas, varbūt par veselo saprātu un kaut kāda pirmā sajūta par to lugu, kad izlasīja, bija tā kaut kā, nu, ka mēs tiekam arī kaut kā iemidzināti. Un tad tas šūpuļdziesmas bija tā atslēga, varbūt izrādēja. Nu, mēs arī vakar ar aktieriem runājam par to, nu, kas mums tur sanāca. Komēdija, nu, it kā laikam tomēr nē. Nu, traģēdija arī nē, bet, nu, nu es teiktu, drāma, jā. Nu, par ko ir stāsts? Nu, stāsts ir par to, ka viens jauns puisis, 21 gads, dienē armijā, padomju laikā, un, nu, viņam ir divas brīvas dienas, un viņš dodas pie sievietes, ar kuru viņš nekad nav redzējis, tikai mazajā fotogrāfijā, un ar kuru viņš ir tā kā sarakstījies. Drusko arī piedzējojas klāt arī par sevi visu kaut ko. Nu, nu, tā viņš tur aizbrauc. Nu, tālāk nestāstīšu. Kas īsti ir šī čuhņa, kur visa darbība norisinās? Nu, tā pa lielam tā ir kaut kāda nekuriene. Jā. Bet tā visa ironija ir tajā, ka šī nekuriene, šī čuhņa, nu, pa lielam varbūt visur. Jā, viņa varbūt, vai skatītāji tā var asociēties arī ar ko konkrēti? Jā, viņa varbūt arī mājās pie mums, viņa varbūt Latvijas televīzijā, universitāte, vis kaut kur čuhņi ir sastopami. Jā. Man vienas ar galdi ir. Kā ir ar to čuhņu un visu kopējo to ainu un izrādi? Ko tu vēlies par to pateikt skatītājiem? Es nezinu, laikam jau par to... Nu, laikam tā pateikt, es nezinu, vai es gribu tagad tā teikt, ko es gribu, bet drīzāk man bija interesanti paskatīties šoreiz pašam papētīt to, ka viens cilvēks nokļūst apstākļos, nu, kurš tur uzvarētājs būs apstākļi vai viņš, un, nu, laikam par to, ka visi cilvēki patiesībā ir ļoti vāji, nu, kaut kā tā. Kurus aktierus mēs redzēsim izrādē? Jūs redzēsiet jaunu aktieru Kasparu Zāli, kas ir arī mans kursabiedrs, bet līdz šim mēs tā kā gandrīz neesam strādājuši kopā, nebija sanācis. Ērika Eglī, Artis Robežnieks, Ivars Auziņš un Ilze Vāzdika, 5 aktieri. Tāds ļoti jauks ansamblis mums ir. Vispār par tavu darbību Dailes teātrī runājot, tu sāki karjeru kā žurnālisti, tā var teikt, bet pirms 2 gadiem tātad Dailes teātrī debitēja ar izrādi Biedres Zariņa, pēc tam pērn ļoti labu atzinību gan no skatītājiem, gan no kritiķiem saņēma par visas viņas grāmatas. Kā tu esi iejuties Dailes teātrī un vai tas sapnis būt uz viena no lielākiem Latvijas teātriem būt un tur strādāt kā režisoram ir, var teikt, ir piepildījies? Nu, var tā teikt, jā, es pat vakar kaut kā domāju, gāju mājās pēc mēģinājuma un domāju, ka laikam pa šo laiku es pat varētu teikt, ka es kļuvu par šī teātra īsta patrioti, jo man ļoti patīk strādāt ar aktieriem, man patīk, kā strādā meisteri un visi tie, kas ir saistīti ar izrādi. Un laikam tāpēc, ka šī brīvības pakāpe Dailes teātrī, vismaz attiecībā uz mani, ir ļoti augsta. Es tur jūtos tiešām, kas man ir kā jaunam režisoram faktiski iesacēja un vēl profesija ļoti svarīga, ka man ļauj darīt to, ko es gribu, un man neviens tur tā kā nepieskata. Un tas man ļoti, ļoti patīk. Kā tu kā jaunais režisors izvēlies šos darbus, ko vēlies iestudēt? Grūti pateikt, lasi, un kaut kas tevi tā paliek uz ilgāku laiku. Gandrīz visi šie darbi, ko es esmu tagad pēdējā laikā iestudējis, es neesmu viņus izlasījis tagad kaut kādi, jā, tas viss kaut kādi, varbūt visbiežāk tas ir kaut kādi sen izlasīts, bet palicis kaut kā atmiņā sirdī, un tas nozīmē, ka, nu, ir, darbs ir vērts, viņu vērts iestudēt, jo, nu, īstenībā, teatrs jau ļoti tālu uz priekšu plāno repertuāru, un man ir jābūt pārliecība, ka arī pēc gada, kad man vajadzēs ķerties pie lugas vai pie materiāla, ka viņš joprojām mani uzrunās. Un runājot par šo iepriekš guto pieredzi, vai žurnālista pieredze arī palīdz pašreizējā darbā? Nezinu, droši vien, tur kaut kā grūti tā pateikt, bet, nu, jebkura pieredze profesionāli, tā ir, protams, pieredze. Es ļoti priecājos, ka režija nav mana pirmā profesija.
Kā ir ar to žurnālistiku, es saprotu, ka tā pārmaiņas uz to no tā žurnālistu dzīves ritmu, kurā arī mēs daļai dzīvojam, ka tev visu laiku ir jābūt notikuma epicentrā vai vismaz visu laiku tie ir jāvēro, un tagad tā dzīve, kas es tā saprotu no intervijām arī ar tevi, kad ir kļuvis tāda mierīgāka, tas arī tev ir devis tādu savu, nu tādu mieru dzīvē, kā tu saki. Nu, es nezinu, vai mieru, tomēr ir tāds diezgan stresains darbs arī teātrī. Jā, tomēr. Nu, protams, jā, bet nu jā, visu laiku jāšaubās, jāuzdod sev jautājumu, pareizi, nepareizi, tā var vai nevar, vai ir labi, bet mierīgāk tādā ziņā, ka ir laiks padomāt vairāk, protams. Nu, tie divi mēneši, ko tu pavadi pie viena iestudējuma, plus daudz vairāk mēneši, kā tu gatavojies pirms tam, nu, kaut kā... lai uztaisītu, piemēram, darbu, kas ir šoreiz stunda 25, ja. Nu, tas ir labi, tas man patīk, ka var tā, ka ir laiks padomāt. Pirms gada tu biji viens no trim Latvijas Nacionālā teātra aktieriem. Tu sev ir pierādījis kā aktieris, kuri vērsās pie teātra vadības ar lūgumu pārcelt viesizrādes Kirils Serebrenikov Maskavas Gogoļa centrā. Tādējādi jūs protestējāt pret Krievijas agresiju Ukrainā. Kā tu tagad skaties uz Ukrainas krīzi? Nu, diezgan dramatiski, protams, mums arī rādi dzīvo Ukrainā, bet, nu jā, mēs arī turpinām īstenībā reaģēt uz to visu. Ir ļoti interesants projekts Dirty Deal teātrī, kur reiz mēnesī kāds cits režisors ar kādu no jauniem dramaturgiem iestudē, ja ne izrāda, tad lasījumu pār kāru Ukrainā. Un es būšu, ja nemaldos, tagad jau ceturtais režisors aprīļa sākumā. Dramaturģi Justīna Kļava ir arī uzrakstījusi lugu ar tādu visai infantīlu nosaukumu. Edgars dodas karot. Jā, un nu, tur mēs gribam paskatīties uz karu no konkrēta tā kā cilvēka, nevis no politikas viedokļa, bet no konkrēta cilvēka, viņa biogrāfijas likteņa, kas liek cilvēkam paņemt mugursomu un teikt, es braucu karot.